jādod atpakaļ. Varēšu paturēt tā, ka medus būs izēsts. Bet tagad, cienījamie skatītāji, pie padomiem. Vairāk ir vērsušies no jums pie mums, lūdzot palīdzēt situācijās, kad ir iznākusi saķeršanās ar auto iznomātājiem. Proti, ir gadījušies negodīgi reizēm auto iznomātāji, kas ir izdomājuši visādas viltības, lai ar to klientu izpumpētu no viņa pēc iespējas vairāk naudas. Piemēram, neatdod to iemaksāto drošības naudu. Ir tāda situācija. Un ir tāda auto iznomātāja asociācija, kurai ir vienkārši, varētu teikt, līdz kaklam šādi tie darboņi, un tas met ēnu arī uz viņiem, un tad no oficiālā iestāde ir nolēmusi nākt klajā ar pāris padomiem, kā netapt apkrāptiem. Padoms numur 1. Pirms autorezervācijas noskaidrojiet, kādas ir nomas prasības pret vadītāja stāžu, kā arī pārliecinieties, vai jūsu autovadītāja apliecībai nav beidzies termiņš. Otrais padoms. Ja rezervējat konkrētas klases auto, bet saņemšanas brīdī tas vairs nav pieejams, nomai par tādu pat cenu jāpiedāvā jums cits, kaut vai augstākas klases braucamais. Klasisks gadījums, kad ir 4 cilvēku kompānija, viņi ir atraduši vislētāko piedāvājumu, kāds no internetā varbūt ir bijis. Viņi ierodas lidostā, saņem ļoti glītu, skaistu, kompaktu automašīnu, 4 pasažieri, bet kur tos 4 koferus likt, to neviens tagad nav padomājis. Trešais padoms. Noskaidrojiet, kas ietilps auto nomas maksā, kā arī kāds braucamā aprīkojums tajā ietilps. Visi, protams, meklē lētāko cenu, bet jāsaprot, ka tā lētākā cena nozīmē arī noteikti kaut kādas problēmas. Tāpēc vienmēr vajag saprast, kādā budžetā jūs esat un vai par to tiešām var nopirkt šo te pakalpojumu, jo nedabīgi lēta cena par nedabīgi labu pakalpojumu tāda realitāte nav. Padoms numur 4. Uzmanīgi izlasiet līgumu, lai pēc tam nav jānožēlo. Ja kaut kas nav skaidrs, vaicājiet iznomātājam. Dodoties uz ārzemēm, īrējot automašīnu, protams, ka es domāju, vislabākais ir izmantot aģentūras pakalpojumus. Pirmkārtam vienmēr būs kāds cilvēks, kas atbildēs par jūsu rezervāciju, par problēmām, ja tādas būs, un tās risinās jūsu vietā. Piektais padoms. Pirms parakstīt līgumu, apskatiet auto un pārliecinieties, vai visi redzamie defekti ir uzskaitīti. Sestais padoms. Noskaidrojiet visu par auto apdrošināšanu. To veidi un pašriska summas ir dažādas. Krāpniecības gadījumi notiekās maksājot skaidrā naudā. Vajag izmantot kredītkārti. Jo šajā gadījumā, ja būs paņemts depozīts, kas netiek atgriezts, būs lielāka summa, jums pat nebūs jābrauc atpakaļ uz to valsti vai jāskaidrojās ar šo te autonomas biroju. Jūs iesiet pie savas bankas, teiksiet, es esmu apkrāpts, šis darījums nav veikts, tātad un banka jau tātad risinās šo te, skaidrosies ar pārdevēju. Padoms numur 7. Neaizmirstiet noskaidrot, kādu degvielu pildīt un vai auto jādod ar pilnu degvielas bāku. Pats galvenais ir iepazīties vismaz ar tiem līguma noteikumiem, kas ir saistīti ar cilvēka rīcību, ar pienākumiem, kas viņam ir vai nav jādara, kas viņam ir vai nav jāmaksā, kāda ir viņa atbildība. Tās noteikti ir normas, kuras cilvēkam jāizlasa ir pirms viņš šo līgumu parakst. Astotais padoms. Noskaidrojiet, vai ar izvēlēto auto jūs varat doties ārpus valsts, kurā tā iznomāta. Braucot uz jebkuru lidostu, jebkurā pasaules valstī, ieiet oficiālajā lidostas mājaslapā, atverat sadaļu par auto nomām, tur būs saraksts tiešām, kuras auto nomas strādā lidostā. Jo reklamējās simtiem auto nomu, mēs piedāvājam mašīnu lidostā, bet īstenībā dažreiz tikai 4, 5, 6 auto nomas. Padoms numur 9. Auto atdošanu plānojiet saulaicīgi, lai nav pēc tam jāsaņem rēķins par papildus izmantotu laiku. Padoms numur 10. Ja saņemat rēķinu, kurā uzrādītas papildu samaksas, skaidrojiet, par ko tās ir. Nemetiet plintu krūmos, jo tā taču ir jūsu nauda. Alberts Dintars, Aigars Ulmanis, Bestabu. Ja jūs, mīļie draugi, ievērosiet visus šos auto iznomātāju asociācijas noteikumus vai padomus, tā varētu teikt, tad noteikti būs kreņķi mazāki un arī veselība būs labāka un, kā veca ļaudis mētis teikt, tad nav nekā dārgāka šai pasaulē par veselību. Ja ir veselība, tad, principā arī viss pārējais ir kārtībā. Pats tad var sagādāt kaut kādā veidā.